bet vissprāgākie gatavošanās darbi notiek pēdējās 36 stundās. Jums, skatītāji, parasti tas paliek aiz kadra, bet mūsu radošā komanda un žurnālists Toms Streibergs ir sagatavojis dokumentāciju, kā tad sagatavo opera Lielās mūzikas balvai. Pirmdiena, 3. marts, pulkstens bez 15.12. Uz Latvijas Nacionālās operas skatuves pilnā sparā notiek gatavošanās Latvijas mūzikas gadu balvas pasniegšanas ceremonijai un tiek skaņots Steinways and Sons flīģelis. Tas brīdis, kad notiek izrāde vai performance vai zīmēšana, tas ir tas maģiskais. Un kāds no slaveniem kinorežisoriem ir teicis, ka vislabākais laiks ir tas laiks, kad viss rodās galvā. Otrdien, 4. marts, pulkstens 7:30. Operas priekšpus, kā jau katrā darba dienā, mierīgi, bez cilvēkiem. Taču, mazāk kā pēc 12 stundām, šeit jau droši vien viss būs piepildīts ar dāmām vakartērpos un kungiem smalkos mēteļos. Tagad šeit darbojās Latvijas televīzijas pārvietojumā televīzijas stacija, kur gatavojās vakar translācijai. Tagad paskatīsimies, kā izskatās pārvietojumā televīzijas stacija, no iekšpuses. Šeit ir redzam galvenā režijas pults, kur koriģē 9 kameru darbību. Šeit arī var redzēt operātoru vārdus, un tad režisors ar austiņu palīdzību dod operatoriem dažādas norādes. Kopējā kamera, tā saucamais krāns, to visu filmēs no augšpuses. Sagatavošanās darbos piedalījās Toms Streibergs, Artūrs Liepiņš, Latvijas televīzija.